Februāra beigās okupācijas muzejam ar āmuru izsita logu un direktors kabinetā iemeta degmaisījumu. Pēc pāris dienām aizturēja un apcietināja iespējamos vaininiekus. Viņiem iepriekš bijuši tiesību sargājošo iestāžu redzeslokā saistībā ar narkotikām. Iespējamais dedzinātājs ir Valentīns Razmerica. Viņš esot piekritis Vitālija Lukjanoviča piedāvājumam iemest muzejā Molotov kokteili. Noziegumu atbalstījusi Lukjanoviča dzīves biedre Marija Dzene. De facto rīcībā nonākusi neoficiāla informācija, kas apliecina, ka uzbrukums iespējams organizēts no cietuma, izmantojot saziņas mobilo aplikāciju Telegram. Aprīļa vidū Valsts drošības dienests veica izmeklēšanas darbības Daugavgrīvas cietumā Daugavpilī. Ir aizdomas, ka viens no ieslodzītajiem ar Telegram starpniecību piedāvājis Lukjanovičam atrast personas, kuras par naudu varētu uzbrukt muzejam. Es, diemžēl, nevarēšu tiešām neko sīkāk jums komentēt par šo par šiem notikumiem, bet attiecībā par problemātiku, kas saistās ar sakaru līdzekļu teiksim, nokļūšanu pie ieslodzītājiem, tā absolūti nav nekāda jauna, nu, jauns fenomens. Tas tā ir, tā ir realitāte, arī citur ar to jācīnās. Valsts drošības dienesta apstiprina, ka izmeklējot incidentu ar degmaisījumu iemešanu okupācijas muzejā, atklājās jauni apstākļi. Valsts policijas izmeklēšanas izdalīts jauns krimināla process, ko ir pārņēmis Valsts drošības dienests. Krimināla procesuālās darbības Daugavgrīvas cietumā tika veiktas šī krimināla procesa ietvaros aizdomās par svešas mantas tīšas bojāšanas organizēšanu un palīdzības sniegšanu Krievijai pret Latvijas Republiku vērstā darbībā personu grupā. Ieslodzītajiem šobrīd nav atļauts lietot mobilos telefonus. Tieslietu ministrijas augstākais ierēdis par Valsts drošības dienesta izmeklēšanas detaļām nesot informēts, bet skaidro, ka mobīlie sakari ieslodzītajiem legāli nav pieejami, tādēļ, lai viņi neiesaistītu uz jaunu noziegumu izdarīšanā. Žēl, mobīlos telefonus izmanto ne tikai zvanīšanai uz mājām. Mēs zinām, ka ir diezgan plaši mūsu sabiedrībā pēdējos gados problēma telefonu krāpnieki un tādas lietas, un mums tomēr jāsaprot, ka mūsu grupas, kas nonāk ieslodzījumu vietām, viņām ir kaut kādā jau predispozīcija dažiem veikt šādas darbības. Statistika liecina, ka nelegālā telefona aprit ieslodzījumu vietās joprojām ir aktuāla problēma. To rakstiski atbildi atzīst ar ieslodzījumu vietu pārvaldi. Pērn kopumā cietumos izņemti vairāk nekā 1700 mobīlie telefoni, šogad pirmajos 3 mēnešos 452. Un te ir jāskatā, ka cietumu infrastruktūra mums ir ļoti sena un veca, un radīta laikos, ka tad mobīlie telefoni nebija pieejami vispār. Un mēs zinām, ka virknē ieslodzījuma vietas atrodas pilsētvidē, nu, atsevišķi pilnīgi atrodas blakus dzīvojamām mājām vairāku stāvu, ja? Un tie visi ir šodien izaicinājumi. Droni un visādas citas tehnoloģijas arī ir veids, kā kaut ko dabūt pāri sētai. Rādot bildes ar cietumos konfiscētiem telefoniem, Papsujevičs stāsta, ka neatļautas lietas apmeklētāji arī cenšas ienest, slēpjot sadzīves tehnikā. Saziņas vietni Telegram pēdējos gados Krievija arvien biežāk izmanto potenciālo spiegu un kaitnieku vervēšanai. Valsts drošības dienesta analīze liecina, ka Krievijas spēcdienestu pārstāvi šo platformu izmanto tiešai personu uzrunāšanai, piedāvājot par naudu veikt noteiktus uzdevumus. Fiksēti gadījumi, ka sākotnēji tiek izteikti nekonkrēti piedāvājumi par samaksu veikt dažādus vienkāršus darbus, sludinājumu un cita veida saziņas grupās Telegram platformā. Telegram jau nevar aizliegt. Ne, nu aizliegt nevarēs, mums sāks nu, pamatlieta, jo, protams, un kā mēs zinām, Telegrams kā tāds arī nu, nesadarbojās. Gluži nav tā, ka pilnīgi nekādā veidā nav iespējas kontrolēt, bet nu, tas ir gana sarežģīti. Daļai jau pabeigt izmeklēšana par Telegram tīklu, ko bija izveidojis 20 gadus vecais Mārtiņš Grīķis. Viņš darbodamies Krievijas spēcdienestu uzdevumā piesaistīja 23-gadīgo Sergeju Hodonoviču, kurš gan pilsētvidē zīmēja grafitī, lai radītu iespaidu par šķietam atbalstu Krievijas agresijai, gan ieguva ziņas par NBS gaisa spēku bāzi. Tas ir paņemt fotoaparātu, noierēt mašīnu un aizbraukt kaut kur nu, fotogrāfēt. Nu, it kā pirms šķietam, ja mēs runātu, varbūt nekas arī. Nu, drausmīgs no malas neliekas. Mums varbūt ir, kā saka, pilna vecrīga, kas fotografē, bet nu, tātad mērķis, kāpēc jūs to darat? Nu, mērķis ir nodot to informāciju Krievijas dienestam. Protams, ka, jā, nu, ja mēs runājam par apsūdzībām, tātad konkrēti, jā, tātad, ja militāru objektu izpēte, kas ir viens no interešu lokiem Krievijas federācijas, un viņš nekad nav zudis, un viņam arī nezudīs. Grīķim un Hodonovičam uzdevuma došana, instruktāža un norēķini notikuši attālināti. Par darbu piesolīti 400 eiro. Maksājumi notikuši kriptovalūtā, pēc tam konvertēti eiro.
Prokurors stāsta, ka lietā kā uzdevuma devējs no Krievijas puses izgaismojies kāds Aleksandrs. Spējām identificēt tik tālu, ka tas šī persona, Aleksandrs, kur tātad nodarbojās ar šo uzdevumu došanu, ir Krievijas federācijas bruņoto spēku galvenās izlūkošanas pārvaldes darbinieks, jo viņu lokā ietilpst personu gan vervēšana, gan koordinēšana konkrētā teritorijā dažādu uzdevumu izpildīšanu. Griķis un Hodonovičs vainu atzinuši un palīdzējuši atklāt citu noziegumu. Tādēļ viņiem šogad apelācijā cietumsodu par spiegošanu Krievijas spēcdienesta labā samazināja, attiecīgi uz 3 gadiem un 2 gadiem un 8 mēnešiem. Abu sadarbošanās palīdzējusi apsūdzēt citu Telegram sarakstas dalībnieku Latvijas pilsoni Ivanu Tarabānovu. Viņu tagad tiesā par došanos uz Ukrainu, veikt diversijas aktu mēnesi pirms Krievijas pilnamēroga iebrukuma Ukrainā. Tarabānovs šīs darbības, ko viņš ir veicis Ukrainā, viņš tiek apsūdzēts par to, ka viņš ir tiešās sasaistē saņēma instruktāžus par Molotovu kokteļu izveidošanu, vai kas ir jādara, kuri kas jādara, un arī atskaites tiešā veidā ar Telegram platformas starpniecību nodošana personai Aleksandrs. Divi valsts drošības dienesta krimināla procesa par spiegošanu Krievijas labā saistīta ar Telegram grupu Baltijas antifašisti. Abas personas, taksists Sergejs Sidorovs un meklēšanā izsludinātā Inga Tuhbatova, vākuši informāciju par NATO militārās tehnikas pārvietošanos un kritiskās infrastruktūras objektiem. Sidorova lietā pirmdien notika otrā sēde. Es, kā sarakstījos saziņas pēc, tur nekāda slepena informācija nebija. Kā būs, tā būs. Cerēsim uz tiesu, ka cilvēks tiks galā. Saskaņā ar neoficiālu informāciju citā Telegram tīklā iesaistītas personas, kas lielākoties veikuši darbības Igaunijas teritorijā. Taču atsevišķi gadījumi piemiņas vietu apgānīšana fiksēta arī Latvijā un Lietuvā. Aizdomas, ka grupa, kuras darbības koordinējuši Krievijas izlūkdienesti, sadauzījuši Igaunijas iekšlietu ministru un kāda žurnālista automašīnas. Igauņu iekšējās drošības dienestas kapo par šiem noziegumiem kopumā aizturēja 10 personas, no kurām daļa savervēta sociālajos tīklos.